Re, viss ēters ir te! Vakcinācija pret koronavīrus kopš vakardienas tirdzniecības centros un lielajos vakcinācijas centros pieejama tikai pēc iepriekšējā pieraksta. Šie lēmumi ir pieņemti, lai cilvēki liek nedrūzmētos rindās, tiesa uz senioriem tas neatiecas, viņi potis varēs saņemt arī bez pieraksta. Vienlaikus šundeļ ir plānots atvērt vēl 8 jaunas vakcinācijas centrus vairākās pilsētās. Par to, cik tad plašas ir vakcinācijas pret Covid iespējas un kādi nosacījumi jāievēro, mēs jautāsim Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projektu vadītāju Evai Juhņevičai. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Ja mēs vērtējam vakcinācijas tempu, tad tiešām secinām, ka iedzīvotāji interese pieaug, varbūt interese vai spiestā kārtā vienkārši aktivitāte, arī dažādi uz to var raudzīties. Bet kā ir ar iespēju vakcinēties bez iepriekšējā pieraksta? Tiešām tas ir tas lielā mērā impulsa gājiens, kas daudzus joprojām arī aizved līdz vakcīnai. Jā, tātad iespējas principā ir divējādas, tā kā jūs minējāt, ir iespēja pierakstīties un doties uz vakcināciju pēc iepriekšējā pieraksta, un ir arī dzīvās rindas. Ja mēs runājam par vakcinācijas kabinetiem, tad tur cilvēkiem ir jāpierakstās, lai dotos uz konkrētu laiku. Ja mēs runājam par tirdzniecības centriem, tātad mums kopumā Latvijā ir 23 tirdzniecības centri, kuros cilvēkiem ir iespēja saņemt savu vakcīnu. Mēs no šīs nedēļas esam uzsākuši jāpierakst sistēmu, bet es gribu uzreiz piezīmēt, ka pirmkārtām senioriem ir bez rindas un bez pieraksta, un arī, ja cilvēki dodās uz tirdzniecības centru un vēlas saņemt vakcīnu, bet nav viņiem iespēja pierakstīties, tad viņi, protams, netiks raidīt projām. Savukārt, attiecībā uz lielajiem centriem, kas tātad ir no pagājušās nedēļas, ir atvērti 3 Rīgā, tātad Ķīpsala, Rimi olimpiskais centrs un Ata. Šeit es gan gribu precizēt, ir pieejama gan dzīvā rinda, gan pieraksts. Tieši tāpat arī pārējos centros, kas ir izvietoti citās pašvaldībās. Par senioriem ir precizējis, virs 65 vai virs 60 gadi, tas ir pirmkārt un otrkārt, vai kā tad seniors to savu bezrindas tiesību var pierādīt? Viņam tur jāiet visiem rindas galā, piedod, palaid man pa priekšu, es seniors, un visiem jārāda savus personas dokumentus, vai viņš var iet kaut kur uzreiz uz kādām, nezinu, īpašām durvīm, vai kā jūs to ieteiktu darīt? Jā, attiecībā uz tirdzniecības centriem īpaši durvis nav, jo, kā jūs ziniet, mēs arī piemērojoties ierobežojumiem esam pielāgojušos šos vakcinācijas punktus atbilstoši tirdzniecības centra lokācijai. Tie tirdzniecības centri, kur ir izvietoti iekštāpās, tur attiecīgi tur ir personāls, kas uzrauga. Savukārt tie tirdzniecības centri, to tirdzniecības centri vakcinācijas punkti, kas tika izvietoti jau ārpus tirdzniecības centra, kā tādos mobilajos vakcinācijas punktos jeb konteineros, tur arī dzen ir personāls, kurš uzrauga šo dzīvās rindas procesu. Savukārt, runājot par lielajiem vakcinācijas centriem, tur mums ir tā kā nākuši atkal zemessargi, un līdz ar to viņi koordinē cilvēku plūsmu un uzrauga to, lai seniori nokļūtu bez rindas uzreiz saņemt savu vakcīnu. Mana vakcīna.lv, tā ir interneta vietne, kur var piereģistrēties arī tālrunas 8989 darbojas, lai reģistrētos uz vakcināciju. Kādas jaudas pat labam tālrunim spēja paņemt visus zvanus pretī? Mums bija sarežģījumi pagājušajā nedēļā, jo vienā brīdī bija, tātad pagājušo piekdienu bija tika saņemti vairāk kā 27 000 zvani, kas nozīmē, ka, protams, cilvēkiem bija jāgaida, bet mēs esam palielinājuši jaudas, tā ka līdz ar to gaidīšanas laiks ir samazinājis un cilvēkiem ir iespēja sazvanīt, lai pieteiktos uz vakcīnu vai uzdot dažādas jautājumus. Cik ilgs šobrīd? Vidēji gaidīšanas laiks ir 6 līdz 10 minūtes. Tas ir atkarīgs no dienas laika. Jā, un vēl jautājums par Rīgas apkaimēm notiek izbraukuma vakcinācija, pat labam, kas notiek ar reģionu izbraukuma vakcināciju? Jā, ja mēs par izbraukumu vakcināciju runājam, tad pagājušajā nedēļā mēs uzsākām šos Rīgas apkaimi autobusus, kuri pēc atsevišķu maršruta arī dodās par Rīgas apkaimēm
izvietojās kā mobilais vakcinācijas punkts, kur cilvēkiem ir iespēja saņemt vakcīnu uzreiz uz vietas bez rinda, tātad dzīvajā rindā. Savukārt, ja mēs runājam par izbraukumu vakcinācijām Latvijā, tad uz šobrīd mums jau ir zināms vairāk kā 10, bet vēl šis saraksts papildināsies. Mēs arī kā ik nedēļu ziņosim nedēļas vidū, kurā vietā būs, bet šobrīd jau ir zināms, ka būs Višķos, Maltā, Pedacē, Līvāno, Skandavā, Ozolainē, Riebiņos, Kuldīgā, jā, tas Aglonā. Bet šo pilno sarakstu mēs kā ik nedēļu ziņojam nedēļas vidū. Paldies par informāciju. Un šeit, jā. Ka šeit ir dzīvā rinda. Aha, skaidrs. Paldies. Eva Juhņeviča tik tālu gan par izbraukumu vakcināciju, tepat Rīgas tūmā, gan arī dodoties uz Latvijas reģioniem. Tātad jāatgādina vēlreiz, ka vakcinācijas apjoms pagājušajā nedēļā jūtami pieaudzis un apmēram 10,5 tūkstoši cilvēku ikdienu izdevies potēt pret